Esmu atgriezusies savā bērnības pilsētā, Jūrmalā, un šeit viss ir ļoti mainījies kopš manas bērnības. Un Jūrmala visu laiku attīstās uz labo pusi. Ļoti skaisti šeit ir. Parasti es uzlādēju sevi sloka stadionā, treniņos. Es izlieku savu enerģiju un pretī saņem pozitīvu enerģiju no treniņiem. Un šis Jūrmalas svaigais gaiss vēl. Ideāli ir tas, ka tepat arī es varu atpūsties ar spā procedūrām, paēst. Viss šeit uz vietas ir. Man šķiet, ka Jūrmalai ļoti piestāv atpūtas centri, trenižēra zāles, visādas procedūras, frizētavas. Šeit var tā kā cilvēki atbrauks atpūsties no ikdienas un smelties spēks jaunai nedēļai. Veselu dienu te ir ko darīt un Jūrmalā tiešām var atpūsties no visas sirds. Es uzskatu, ka divas lielākās vērtības Jūrmalā ir jūra, jo šeit ir ļoti svaigs gaiss. Es varu pastaigāties ar ģimeni, vasarā var sauļoties. Šeit ir lieliski pludmali ar ļoti skaistām smiltīm, kāda ir vispār reti kur. Un otra vērtība ir meži, kurā es skrienu krosiņus, trenējos un arī izbaudu Jūrmalas svaigo gaisu. Jūrmala ir vienreizēja vieta aktīvai atpūtai, ja Jūrmala ir sportiska pilsēta.